No diagnozes vēzis nav pasargāts neviens, un to mēs gan jau katrs arī apzināmies, un tomēr sirds dziļumos kaut kur ticam, ka medicīna un medikamenti mūsdienās var, nu ja ne izdarīt visu, tad gana daudz, lai atvieglotu vai nu stāvokli, vai arī pat veiktu ārstēšanu. Bet šoreiz jāsaka, nesēsim veltas cerības tādā ziņā, ka ārsti pēc melanomas diagnosticēšanas saviem pacientiem pasaka, ka principā ārstēšana ir iespējama, taču ne Latvijā. Jo izrādās, ja paši esat spējuši un sarūpēt naudu un gatavi nopirkt šos medikamentus, kas ir nepieciešami ārstēšanai, tad izveseļoties varat, bet principā valstī tas nav iespējams. Kāpēc tā? To skaidro Saiva Lūste. Vēzis ir kļuvis par 21. Gadsimta mēri. Katru dienu vairāk cilvēku mirst no vēža radītajām komplikācijām. Siguldiete Tatjana saslima pirms 6 gadiem. Tagad sieviete svinēja 50 gadu jubileju. Man bērni ir farmaceiti, un tā kā meita kaut ko jau saprot no tā, ieraudzīja un pateica, mamma, ej ātri pie daktera, tev ir melanoma. Tatjana atklāja vēzi agrīnā stadijā un prognozes bija cerīgas. Sieviete ārstējās ar valsts kompensētiem medikamentiem, bet vēzis turpināja uzvaras kājienu. Aizgāja uz to kontrastvielu un tad atklājas, kad jau liesa ir bumbuļi, akna ir bumbuļi. Koncilijs teica, priekšā stāvē, koncilija priekšā stāvē, teica, zāles nav zāles. Taču patiesība ir tāda, ka zāles, kuras varētu apstādināt audzēju izplatīšanos, ir. Tikai mūsu cilvēkiem valsts kompensē lētākos medikamentus. Pašreiz valsts apmaksā tikai tos lētos preparātus, ja, kurus pielietoja tiešām no pagājušā gadsimta 80. 90. Gadu tās schēmas. Un mērķterapijas preparāti jā, galvenokārt ir iespējams saņemt pacientam tikai tad, ja viņš pats pa savu naudu nopērk. Tas izskatās šādi atnāk pacients, kuru vairs nevar operēt, jo audzējs par lielu. Ja iespējams izmantot modernos medikamentus, audzēji var samazināt līdz tādam izmēram, ka ķirurgi to var operēt, bet diemžēl lielākā daļa pacientu paliek pusceļā, netiek līdz pilnvērtīgai ārstēšanai. Dakteris Sīviņš operē aknu metastāzes, tuberkulozes slimnīca operē plaušu metastāzes un mēs dodam ķīmijterapiju. Bet reālā dzīvē tas izskatās tā, ka pacientam tiek piespriests ārstēšanas komplekss, teiksim, plānot ķīmijterapiju, tad atkārtot ķirurgu apskatu, atkal ķīmijterapiju un, protams, pēc tam ir izvēlēta optimālā schēma. Pacients tiek informēts, ka, teiksim, sakarā ar to, ka valsts nekompensē to un to, viņš saņem, teiksim, no optimālās schēmas pusi. Un pacients paliek šajā jautājuma zonā, vai viņš to daļu, ko valsts nekompensē, var nopirkt, vai viņš to nopirkt nevar. Drusku traģiskāks ir stāsts melanomai, jo principā melanomai pasaulē melanomas metastātiski procesi ārstē tikai ar šiem jaunajiem medikamentiem, un tā ir diagnoze, kurai mēs varam tikai piedāvāt informāciju. Ja naudas nav, pacients paliek ar informācijas lapiņu rokās, skarbi apzinoties, ka cits nekas neatliek, kā gaidīt kaulaino. Ai, ļoti žēl. Viens nomira 38 gadi, tāds vēl puisis 27 gadi nomira. Pirms ziemas svētkiem nomira vēl viens 33 gadīgs puika, nu vīrietis tā jāsaka. Un es viņu vēl redzēju vasara, es ar viņu runāju. Es pilnīgi stāvu acis, stāvu tumšs, smūks, dzīves priecīgs. Kaimiņu valstīs medikamenti, kuri tik tiešām ārstē un palīdz cilvēkiem, tiek apmaksāti. Mūsu valsts medicīna kvalitātes ziņā Eiropā ir pēdējā vietā. Pat rumāņi, kur reiz bija aiz mums, esot jau aizgājuši mums priekšā. Ja mēs konsultējam, runājam par kolorektālo vēzi, mums ir vissliktākie ārstēšanas rezultāti Eiropā. Ja, gan visaugstākā mirstība, gan arī viszemākā dzīvildze. Diemžēl ne vairāk kā 10% pacientu spēj paši sev nodrošināt ārstēšanu. Citi lūdz līdzcilvēku žēlistību, jo dzīvot gribas visiem. Arī Tatjana meta kaunu pie malas un sociālajos tīklos uzrunāja cilvēkus, lai palīdz izdzīvot. Viena deva Tatjanai izmaksā 5000 eiro. Viņa saņēmusi jau 15 devas, un metastāzes ir krietni samazinājušās. Tiešām tās zāles man palīdzē. Es jau gadu ārstējos ar tām zālēm, eju uz injekcijiem.
Paldies cilvēkiem, kuri palīdzēja. Tie pacienti mums dzīvo 6-7, nu jau daži pāris 10 gadiem. Bet tie ir, protams, atsevišķi gadījumi, kur šos medikamentus var atļauties. Bet ja nevar atļauties citās dzīvības? Vidējā dzīvības ir kaut kur 24 mēneši. Diemžēl mēs dzīvojam tādā valstī, kas glābi banku par miljārdu, pa iedzīvotāju naudu, un pēc tam tajā pašā brīdī vairs neglēb šos te iedzīvotājus. Vai šie cilvēki, kuri valstī maksāja nodokļus un bija noderīgi pilsoņi, kamēr veseli, tagad ir atmetami tāpēc, ka no viņiem vairs nav nekāda labuma? Šobrīd izstrādāts onkoloģijas plāns 17. un 20. gadam, tātad kādā veidā uzlabot onkoloģijas pacientu aprūpi un ārstēšanu, kas paredz, un tieši mēs runājam arī par šiem te jaunākās paaudzes medikamentiem un to apmaksu, 2018. gadā, tātad uz nākamo gadu, tam, ka būtu nepieciešami 14 miljoni eiro. Mediķi teica, valdība naudu solījusi arī iepriekšējos gados, bet, kā saka, solīts makā nekrīt un nožēlojamā situācija, kad jāklausās, kā nāve elpo pakausī, lai gan zināms, ka ir zāles, kuras nav panaceja, bet tomēr dod cerību. Valsts vīrus neskar. Viņi var izmantot S-formas veidlapu un par valsts līdzekļiem braukt ārstēties uz ārzemēm, bet par to mēs vēl parunāsim.